Kas par kā vērtē spēli, kā vērtē ciklu kopumā? Nu, spēli droši vien grūti vērtēt, baigi jau aizsargājāmies, cik varējām. Diemžēl beigās kaut kā mazliet pietrūkst. Kaut gan droši vien, ja būtu izmantojuši vienu no tiem izgājumiem viens uz viens, tad droši vien spēli ievirzītos mazliet savādāk priekš mums. Es domāju, tas arī būtu jāmācās uz nākamo ciklu, kad jācenšas ir izmantot tās dažas iespējas, kas mums ir varbūt pret spēcīgiem pretiniekiem, jo tas tomēr maina spēles ritējumu diezgan drastiski. Tā kā, nu, es domāju, tā būtu tā viena lieta, ko būtu jāizmanto. Nu, un cikls kopumā? Nu, sākām mēs diezgan tā viduvēji, ja varētu izteikties, un, bet es domāju, ka pēdējās četras spēles Džeki nospēlē diezgan labā līmenī, un ja izdotos kaut kādā veidā nākošais sākt jau šādi, tad varbūt tas nākamais cikls mums būtu mazliet interesantāks nekā šis. Nu, jā, tad vai pēc šīm te pēdējām spēlēm tu jau redzi to kodolu, ar kuru mēs spēlēsim nākamo ciklu? Es domāju, pašlaik par kodolu ir pārāk runāt, jo nākamais cikls sāks gandrīz pēc gada, ja nemaldos, un līdz tam vēl ir diezgan tāls ceļš ejams. Tā kā, kas veidos to kodolu, tā nākamā ciklā to mēs redzēsim tikai nākamā ciklā. Bet es domāju, ka diezgan daudz jauna perspektīva spēlētāji, kas noteikti iegūt kaut kādu veidu pieredzi šajā ciklā, un cerams tā veidu pieredzi palīdzēs viņiem turpmāk. Bet skatoties uz tālākām rezervēm, piemēram, Mūdījus viens neīpaši veiksmīgi nospēlē šo te savu kvalifikācijas ciklu, vai tu redzi kādus nākamos jauniešus, kas redz? Es negribētu analizēt U21 spēli tikai tā iemesla pēc, ka es redzēju tikai rezultātus, nevis paši viņa spēles kvalitāti. Tā kā, un U21 vēl nav tas galējais rādītājs. Man, kad es spēlēju U21, tad mums arī nebija tie paši labākie rezultāti, bet redz, ka no tā U21 diezgan daudz spēlētāji tomēr spēlē izlasē. Tā kā, es domāju, ka U21 rezultāti nav tas pats vērā ņemamākais rādītājs. Un pēdējais jautājums. Ko tu pats sev un arī līdzutējiem futbolu apsolīsi apņemties līdz nākamā cikla sākumam un uz nākamo ciklu? Līdz nākamā cikla sākumam? Nu, es nezinu, es varu apsolīt līdz nākamā cikla sākumam, bet nu, es domāju, kad apsolīt kaut ko būtu muļķīgi šobrīd, bet es domāju, ka noteikti, kad tā apņemšanās būtu, kad darīt visu, lai nākamais cikls jau nebeigtos pirmām trijām, četrām spēlēm. Paldies tev!